Jūs nevarat gulēt, jo klepus traucē miegu visas nakts garumā. Bieži klepo arī bērns. Šķaudīšana, aizlikts deguns. Visi šie simptomi ikdienā rada diskomfortu. Vizītes pie ārsta vai uz aptieku kļūst aizvien biežākas. Jūs pērkat tabletes, pilienus, izsmidzināmus līdzekļus, ziedes. Īpaši ieciešat ar kādu hronisku kaiti. Elpojiet brīvi, pateicoties Velneo sals inhalatoram. Šis ir inovatīvs, kompakts inhalators, ar kura palīdzību elpceļu inhalācijas iespējams veikt gan caur muti, gan degunu, lai atvieglotu vairums simptomu. Klepus, aizlikts deguns, bronhīts, astma, pat tādām smēķēšanas blaknēm kā alerģija, krākšana vai pat Hopsa slimība. Sāls terapijas labvēlīgā ietekme cilvēkiem zinām jau gadu desmitiem. Parasti terapija tiek veikta sāls alās vai īpašās istabās, tomēr tas nav lēti. Bet pateicoties Velneo sāls inhalatoram, tagad šī terapija pieejama kabatas izmēra ierīcē. Kad un kur vien tā nepieciešama? Līdzīgas ierīces ar sauso sāli, kas piemērotas vien terapijai caur muti, ir lielas un dārgas. Velneo sāls inhalators nodrošina terapiju gan caur muti, gan degunu un ir pieejams par ļoti draudzīgu cenu. Tikai 24,90 par ierīci lietošanai gada garumā. Vienkārši elpojiet! Šī ierīce labvēlīgi ietekmē arī bērnu veselību. Turklāt tā ir viegli lietojama. Noņemiet vāciņu un uzsāciet individuālu terapiju mājas apstākļos. Elpojiet caur muti! Ieelpojot, sāls daļiņas nokļūst plaušās un dabīgā veidā veicina un pātrina atvesļošanās procesu. Uzlieciet ierīcē deguna inhalāciju uzgali, ko saņemsiet komplektā ar ierīci, un atviegloiet aizliktē deguna un iesnu simptomus. Jau pēc dažiem elpas vilcieniem jūs jutīsiet ievērojumu atvieglojumu augšējos elpceļos. Sāļais gaiss atbrīvo elpceļus un pasargā tos no baktērijām un alergēniem.